Nacionālajie bruņotie spēki, lai iepazīstinātu sabiedrību ar vienību ikdienu un uzdevumiem, vairākas reizes gadā rīko atvērto duru dienas. 22. septembrī Gaisa spēku aviācijas bāzē Lielvārdē notika šāda veida pasākums, kura laikā skolēni varēja uzzināt vairāk par vienībām un to uzdevumiem. Vidusskolas laiks tas ir būtībā jebkuram jaunietim tas laika posms, kad viņam jādomā, ko viņš darīs pēc vidusskolas absolvēšanas. Jo dienas bruņotajos spēkos nav saistīts tikai ar fizisko attīstību, tas, protams, ir arī intelektuālas spējas, mācības, nu, ir jāspēj apgūt viela, ko tev māca dažādos apmācību posmos dienas laikā. Tā kā tam ir jāgatavojās. Nacionālo bruņoto spēku regulāru spēkus veido šādas vienības – sauszemes spēku kājnieku brigāde, jūras spēku flotile, gaisa spēku aviācijas bāze, mācību vadības pavēlniecība, nodrošinājuma pavēlniecība, speciālo uzdevumu vienība un štāba bataljons. Šajā sižetā mēs vairāk pastāstīsim par gaisa spēku aviācijas vienību. Aviācija nepieļauj kļūdas un tas rada efektu vai rada vajadzību, nepieciešamību pēc viena konkrēta domāšanas veida uzdevuma izpildē. Līdz ar to es varētu apgalvot, varētu teikt, aviācija savā ziņā ir īpaša, nenoniecinot nekādā veidā nekādus citus mūsu militāros spēkus un dienestus, bet mūsu uzdevumu izpildē ir tik daudz nezināmo, tik daudz mainīgo, ka mūsu karavīriem ir jāspēj pielāgoties adekvāti ātri un jābūt faktiski ļoti, ļoti, teiksim, tādiem spējīgiem un tendētiem uz lēmumu pieņemšanu. Tas varētu būt no palīdzības sniegšanas jebkurā civilajā jomā līdz militāru uzdevumu izpildē. Šī ikdiena, viņa nav rutīna. Un katrs uzdevums, katrs lidojums un šī te plānošana ir tāda, nu, tegaidīta un katru dienu jāsagatavojās. Un esot dežūrā un uz izsaukumiem, tu nezini, uz kuriem tu lidosi, kāds ir uzdevums, kas ir jādara. Šis spektrs ir ļoti plašs, ietver sevī nenormālu daudzumu uzdevumu. Teiksim, tādas lietas palīdzības civilajām institūcijām kā medicīniskās evakuācijas, sadarbība ar jūras un meklēšanas glābšanas dienestu, glābšana un palīdzības sniegšana uz jūras, attiecīgi ugunsgrēku dzēšanas mežu teritorijās, militāru uzdevumu izpilde, kaujinieku desantēšana, izpletnekšanas nodrošināšana, jebkāda tipa veida, kuri nepieciešams gaisa kuģa atbalsts, mēs iesaistamies un izpildam ar, teiksim, ar pienākumu apziņu. Protams, atvērto duru dienā pilnībā visu darbības spektru nebija iespējams atspoguļot, taču tas, ko varēja redzēt, atstāja atmiņā paliekošu iespaidu. Ir patīkami, ka šie mazie bērni, kad tu pēc parauga demonstrējuma atnāc ar viņiem aprunāties, un viņi ir staro, un tas, ko viņi redzējuši, viņiem ir nu, tāds iekšā, un es pieļauju domu, ka daļa no viņiem atgriezīsies atpakaļ šajos te spēku veidos, varbūt, vai aviācijā, vai nodrošinājumā. Dažam patīk ugunsdzēsēju mašīnas, jā, kas ir tiešām jaunas un modernas tehnoloģijas. Un līdz ar to ir prieks redzēt šos te starojošos jauniešus šādos pasākumos. Jebkura profesija militārajā jomā ir saistīta ar izaicinājumu piepildīšanu, jo tos uzdevumus standartizēt un noteikt katru dienu izpildi, faktiski armijā ir ļoti grūti. Mums ir tik daudz jauninājumu. Katra diena nes kaut ko jaunu. Un tieši aviācijā šī te sadarbība, teiksim, sadarbība ar citām valstīm, sadarbība ar citiem gaisa kuģiem, ar varbūt cita tipa domāšanu, cita tipa uzdevumu izpildes mehānismu nes fantastisku labumu mūsu, teiksim, gaisa spēku attīstībā. Šeit cilvēki laikam katru dienu izglītojās vairāk profesionāli. Katra nolidotā stunda tev sniedz kaut kādu pieredzi, lai tu varētu nākošo uzdevumu izpildīt daudz vieglāk, daudz pārliecinošāk. Bieži vien tieši šī te drošības sajūta, kas ir mūsos, tiek radīta ar mūsu karavīru rokām.
Un tie cilvēki civilajā dzīvē, viņi bauda to, bet es aicinātu arī novērtēt to, ko dara katrs karavīrs. Mēs uzsveram jauniešiem, ka tā ir stabilitāte. Sevišķi pēc vidusskolas beigšanas tā ir stabilitāte, ko reti kura darba vieta, mācība iestāde sniedz. Tas ir gan atalgojums, tās sociālās garantijas, bet pašizaugsmas iespējas, kas ir bruņoto spēkos, ko māca bruņoto spēkos, tas noderēs jebkuros brīžos arī cilvēkam veidot ar laiku kādu citu karjeru. Gribat, lai jūsu bērni kļūtu patstāvīgi arī lēmumu pieņemšanā un arī pēc tam lēmumu izpildē, jā, tad dienas bruņoto spēkos tas ir viena no iespējām, kā ātrāk jauniešiem šo te patstāvību, ne tikai pastāvību dzīvē, bet pastāvību lēmumu pieņemšanā un pareizi lēmumu pieņemšanā, tad dienas bruņoto spēkos ir viens no šiem ceļiem.